Naudas ceļu uzturēšanai paliek arvien mazāk un mazāk, savukārt ceļu stāvoklis nebūt neuzlabojis. Tādēļ jādomā, kā veiksmīgāk tos uzturēt, saka Skrundzes novada pašvaldības izpildu direktors, pamatojot, kāpēc nolemts izmantot kalcija hlorīdu, lai novērstu pūtēšanu grants ceļos. Lai arī finansiāli tas nav lētākā ceļus greiderēt, tomēr ir citi aspekti, kas lemj par labu pretputēšanas līdzeklim. Tā putēšana jau ir tā, kad tā ceļa virskārta aiziet projām. Aiziet tā ceļa virskārta pa laukiem, nu, un, teiksim, atjaunot to, tas ir vēl dārgāk nekā nokaisīt ar šito pretputēšanas materiālu. Nu, tāpēc mēs arī tā izdomājām, ka vajadzētu pamēģināt. Nekāda greiderēšana nelīdz arī no putekļiem izvairīties ceļu malās dzīvojošiem cilvēkiem. Turklāt šiem darbiem jāgaida piemērot laika apstākļi, lai tā būtu pēc iespējas efektīvāk. Pretputēšanas līdzekļu izkaisīšanai izraudzītas ziedu robežu smilšu daļēji strādnieki Ilzes Skrundā, kā arī ceļa posms Skrundas pagastā. Šis ir ceļš no Skrundas pa taisno uz Jaunmuižu gar Lapsām. Nu, viņam ir pietiekoša intensitāte, un viņš ir tādā, nu, viņš nav galīgi sabrucis grantceļš, un viņš nav arī ļoti labs, bet, nu, virskārt viņam ir stipri papostīt, nu, tad šis ir tāds eksperiments mums. Nu, mēs ņemsim 1 kilometru. Tā kā šāda līdzekļa kaisīšanā pieredze Skrundas komunālajai saimniecībai nav bijis, tad brauciena laikā tika pielāgota piemērotākā kaisīšanas deba. Tā ir arī atkarīga no ceļa seguma kvalitātes, jo ceļš ir smilšaināks, jo vairāk vajag kaisāmā materiāla. Ceļa pretputēšanas līdzeklis kalcija hlorīds ir gluži kā pārslas, kuras izkaisot uz ceļa ar sāls vai smilšu kaisītāju saskarē ar gaisa mitrumu izkūst, veidojot cietu virskārtu. Tas jālieto reizi sezonā. Ja šī gada rezultāti būs apmierinoši, tad tās tiks izmantots arī nākamgad. Vispār jau izskatās labi. Un te ir nepilns kilometrs. Jā, viss labi paliek. Ieva Benefelda, Lanspēršavicis, Skrundas televīzija.